Labvakar, un esiet laipni aicināt Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā, tie, kas ir atnākuši klātienē, un arī sveiciens klausītājiem un skatītājiem tiešraidē vai arī ierakstā vēlāk. Šovakar Latvijas Nacionālais vēstures muzejs turpina tematisko lekciju ciklu kas, par tēmām, kas saistīti ar izstādi Satversmi 100+, joprojām vēl jauna izstāde, pirms 3,5 mēnešiem atklāta mūsu muzejā, kurā un šajā tematisko tēmu, tematisko pasākumu ciklā mēs pievēršamies dažādām tēmām, kas saistīti ar Latvijas konstitūciju un arī dažādiem regulējumiem un aspektiem arī pagātnē. Šodien ir liels prieks mums šeit sveikt vēstures zinātņu doktoru Inetu Lipšu, kura plašāk stāstīs par ļoti nozīmīgu aspektu Latvijas Satversmes tapšanā un it sevišķi vēlāk Latvijas Republikas politikā proti par vīriešu un sieviešu līdztiesību vai tās trūkumu. Un nu, šķiet, ja pirms 100 gadiem tā bija aktuāla tēma, tad paskatoties šī brīža aktuālās diskusijas, šī aktualitāte nemaz nav zudus. Tādēļ ļoti liels prieks šodien sveikt lūdzu Inetu Lipšu. Paldies Imantam par ievadu. Tad es šodien gribētu radīt tādā īsā priekšlasījumā priekšstatu par kādas tad bija tās sieviešu izmantotās un neizmantotās iespējas Latvijas valstī 20. 30. Gados. Un es nerunāšu par sieviešu līdzdalību vai klātbūtni kaut kādā tiešā vai netiešā veidā Satversmes tapšanas procesā. Tas vairāk attiec uz Satversmes sapulces periodu, bet es gribētu runāt tieši par jau Saeimu vēlēšanām. Tas nozīmē vairāk par posmu no 22. Līdz 34. Gadam, kad parlamentāro demokrātiju Latvijā likvidēja Kārlis Ulmanis, Latviešu zemnieku savienības politiķis. Nu, un tātad to stāstu varētu sākt ar tādu vienkāršu jautājumu. Nu, vēlēšana tiesības, sieviešu vēlēšana tiesības, gan pasīvās, gan aktīvās, ir iegūtas šajā laikā Latvijas Republikā, jo tātad ar pirmajiem likumdošanas aktiem. Nu, un tad kāpēc startēt politikā? Ko viņas gribēja politikā? Tālāk sasniegt, jo jau tas, par ko primāri cīnījās līdz, sākot, teiksim, jau līdz februāru buržuāziskajai revolūcijai 17. Gadā un pēc tam, tātad iegūt šīs te vēlēšana tiesības, tās ir iegūtas, un ko tālāk, ko darīt? Un tātad, kāpēc startēt politikā, jebko viņas gribēja, un kas varētu būt tas pirmkārt? Vai viņas gribēja? Tas ir tāds salīdzinoši sarežģīts jautājums, jo te mēs redzam, ja Satversmes sapulce, uz Satversmes sapulce kandidēja 20. Gadā 56 sievietes, tātad izteica gatavību kļūt par deputātēm, un redzam diezgan katastrofālu kritumu uz pirmo Saeimu 22. Gadā, arī otrajā Saeimā faktiski šis te kandidāšu skaits nemainās, un tikai 3. 4. Saeimā, pateicoties, par ko es īsti minēšu vēlāk, pateicoties tās augtajiem 100% sieviešu sarakstiem, sieviešu deputātu kandidātu sarakstiem, šis te kandidāšu skaits pieaug, bet tas ir tikai tāpēc, ka nāk klāt šie te sieviešu saraksti. Tātad, manuprāt, drīzāk šis te pirmās, otrās Saeimas rādītājs pēc krasā krituma Satversmes sapulces vēlēšanās kandidāšu skaita ziņā rāda mums to, ka patiesībā viņas liela daļa no šim te politiķiem vai politikas aktīvistiem liela daļa sev teica, ka nē, tas nav priekš viņām. Tas ir tāds interesants fakts, kas mudina uz pārdomām un no kā izriet, teiksim, tālākais stāsts. Nu, un kas ir tās problēmas, kāpēc būtu jāiet politikā? Un šajā gadījumā es sākšu, kā saka, ar vēlāku laiku, jau ar 30. Gadu sākumu, kad ir fiksētas, kas ir šīs politikā aktīvās sievietes, darbojoties dažādās organizācijās, jau ir fiksējušas tos problēmu punktus,
kas Latvijas valstī, likumdevēja Latvijas valstī, parlamenta deputāti nav risinājuši un nemaz nav atrisinājuši. Un tad tas patiesībā tādi punkti bija divi. Un pirmo jūs šeit redzat uz slaida, tie ir grozījumi civillikumā, šī te nepieciešamība vēlēšanās panākt līdztiesību, dzimumu līdztiesību civillikumos Latvijas. Nu, un šo te problēmu 1931. Gadā, tātad, kad notiks vēl pēc dažiem mēnešiem 4. Saeimas vēlēšanas, formulē politiķa Berta Pīpiņa. Nu, un viņa salīdzina Latvijas civilu likumus, lai saprastu, ko tad viņas gribēja. Viņa salīdzina Latvijas civilu likumus un Zviedrijas Somijas attiecīgo pantu. Un tātad Latvijā viņa saka, ka šis te likums saka, ka vīrs pirmā kārtā nes ģimenes dzīves izdevumus un viņa pienākums ir dot sievai uzturu, kamēr šajās minētajās Ziemeļvalstīs šī te norma ir formulēta savādāk, ka laulāto pienākums ir skatoties pēc viņu spējām, uzturēt ģimeni ar naudu, saimniecības darbiem vai citā kādā veidā. Tātad laulāto pienākums, laulāto gan vīra, gan sievas, un ne tikai dot, kā saka, sievai uzturu, bet viņi abi uztur ģimeni ar savu darbu. Un ko no šīm, te izvirzot šīs, te konstatējot šos abus faktus par Latvijas un Ziemeļvalstu likumiem, Berta Pīpiņa no tā secina. Un viņa tātad ir viena no līderiem, mēs varam saprast, ka aiz viņas stāv diezgan lielas grupas sieviešu. Berta Pīpiņa saka, viņa raksta toreiz. Tātad patiesi demokrātisks likums saka, ka sievas saimnieciskie darbi ģimenē ir līdzvērtīgi vīra peļņai ārpus ģimenes, un tā viņi kopīgi uztur ģimeni. Latvijas sievietes mājas darbs mājās, turpretī likumā nekādi netiek vērtēts. Viņa pat tiek tur apzīmēta par vīra uzturamo. Jā, cik tad ir Latvijā tādas uzturamas slinkas sievas, ja viņu dēļ likumu raksta? Turpat vai visas mūsu ģimenes sievietes noteikti pašas sevi uztura ar savu darbu? Un nereti mēs redzam vienā personā apvienotus bērnu aukles, ķēkšas, šuvējas, veļas mazgātājs, mājas un vīra apkopējs un tā tālāk pienākumus. Un tās, lai likums godātu par vīra uzturamām, tāds likums nesniedz ne godu, ne praktisku labumu. Tas tikai atņem sievietes darba vērtējumu ģimenē. Un tagad, nu, teiksim, šis te pēdējais teikums, tā tad ir faktiski svarīgākais, tas ir tā būtība, kāpēc vajadzētu noteikt šo te līdztiesību civilu likumā. Tāds likums nesniedz ne godu, ne praktisku labumu, tas atņem sievietes darba vērtējumu ģimenē. Nu, un te rodas jautājums 21. Gadsimtā dzīvojošam cilvēkam, kas tur, teiksim, tajā Ziemeļu valstu formulējumā, kas tur bija tāds, ko nespēja un negribēja pieņemt lielākā daļa Saeimas deputātu šajās te, nu, 20. Gadu Saeimās. Jautājums, kas tad... Atklāt sakot, man pat nav atbildes, jo es nespēju pati, nu, teiksim, saprast, kāda problēma būtu ielikt arī Latvijas civilu likumos, nu, teiksim, civilu likumu grozījumos šo te formulējumu. Un pagad jāskatās, ir acīm redzot, jāskatās ir sieviešu organizāciju dokumenti vēlreiz cauri, jo tiesību vēsturi tādā juridiskā izpratnē nekad nav bijusi mana tā primārā interese, un man ir vairāk interesējis skatīties, kā šīs normas, kā par viņām diskutē un kā pamato, kāpēc kaut ko nedrīkst, nevaram darīt vai kāpēc kaut ko gribam darīt. Nu, un vārdu sakot uz šo te jautājumu, patiesībā man nav izdevies atrast atbildi, bet tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo par to tika lausti šķēpi parlamentārās demokrātijas laikā starp sieviešu organizācijām visu laiku. Un šajā pašā publikācijā Berta Pīpiņa arī formulē, teiksim, kā jūtas šīs sievietes, kamēr šīs dzimuma līdztiesības princips civillikumos nav iestrādāts, grozījumi nav pieņemti. Un viņa saka, ja pirms 12 gadiem, tātad Tautas padomes laikā vai Satversmes sapulces laikā,
būtu sabiedrībai uzdots jautājums, kādas tiesības būs sievietēm Latvijas civila likumos, tad būtu viennozīmīgi, 100% skaidra atbilde, tādas pašas kā vīrietim. Un viņi saka, bet nekā, laiks ir gājis uz priekšu. Un mēs redzam, ka Tieslietu ministrijā izstrādātais likumprojekts par laulāto personīgām attiecībām, par viņu attiecībām pret ģimeni, par mantas un mantošanas tiesībām, tātad atmet šo te dzimumu līdztiesības principu. Un viņa atkal secina, ka tātad šī likuma projekta morāliskā puse, pie kura 31. gadu sākumā ir nonākuši Tieslietu ministrijas juristi, protams, sadarbojoties ar Saeimas attiecīgajām komisijām, ka šī te likuma projekta morāliskā puse faktiski ir līdzīga vecajam, tātad no Krievijas impērijas mantotajiem, Krievijas impērijas laikā pastāvošajiem un jau pirms tam no teiksim, šīs vietējās tiesiskās kārtības pārņemtajiem likumiem, un ka tā ir pazeminoša un nepieņemama mūsdienu sievietei. Nu, un par ko tad īsti viņa runā un kā saprast šo te visu? Un tad mēs skatāmies, ka šie te Bertas Pīpiņas izteikumēs, kuras stāv, protams, dažādas sieviešu organizācijas, ka tos mēs varam dēvēt par feministiskiem, ka tās ir feministiskas prasības, un kāpēc par tādām feministiskām prasībām mēs varam runāt jau no 5. Gada, kad attiecīgi tika pieņemts likums Krievijas impērijā par valstsdomas vēlēšanām, un tas vēlēšana tiesības piešķir tikai vīriešiem. Nu, un tad, ja līdz šim te robežšķirtnē, līdz šim 5. Gada likumam, patiesībā sieviešu kustībā, ja mēs neskatāmies uz sociālistiskajām organizācijām, tad sieviešu kustība neradīja ideoloģiskas nostādnes, bet vienkārši uzlaboja, nu, teiksim, norādīja uz nepieciešamību uzlabot dažādu sociālo grupu sieviešu stāvokli, neiedziļinoties tajā, teiksim, kāds ir varas sadalījums starp vīriešiem, sievietēm un tā tālāk. Nu, bet šajā laikā tātad šis, ko Berta Pīpiņa proponē, tas ir pilnīgi noteikti skaidrs, ka viņa šo te situāciju vērtē, izejot no teiksim, sieviešu kā sociālas grupas interešu viedokļu. Viņi skatās, kā šie likumi nāk par labu vai par sliktu, vai kādus vajadzētu šai te konkrētajai sociālajai grupai, kas ir sievietes. Nu, un tādā veidā mēs varētu teikt, ka Berta Pīpiņa pārstāv tādas politiski centriski domājošas politisko uzskatu ziņā sievietes. Bet mēs varam paskatīties, ka šajā 31. Gadā šīs te idejas ir akumulējušās ne tikai skaidrs, kā sociālistiskās organizācijās pats par sevi saprotams, ne tikai demokrātiskā centra un politiski centriski domājošo cilvēku priekšstatos, bet arī tajos, ko mēs saucam par labējiem uzskatiem, piemēram, Latviešu nacionālā apvienība, kas 31. Gadā programmā, tātad pirms 4. Saeimas vēlēšanām, ir arī izsakās ļoti konkrēti, skaidrojot savu programmu, izsakās ļoti konkrēti par to, ka pirmkārt ir jāvienādo šīs te dažādās normas civila likumos, jo Vidzemē, Rīgā, Kurzemē, Latgalē šīs te normas bija ļoti dažādas, un kā jūs te varat redzēt slaidā, tad piemēram, ja Kurzemē pilngadīga sieviete nevarēja brīvi rīkoties un noteikti par sevi un par savu mantu, kā to, piemēram, nevarēja darīt nepilngadīgie un garīgi slimi cilvēki. Bet Vidzemē un Rīgā savukārt šādas tiesību ierobežojums attiecās nevis uz visām nepilngadīgām sievietēm, bet tikai uz precētajām sievietēm. Un savukārt, kā jūs redzat, Kurzemē gan neprecētām, gan šķirtām, gan atrētnēm jāieceļ aizbildnes. Savukārt Latgalē tāda ir ierobežojuma, nepastāv. Un te, protams, Latviešu nacionāla apvienība šo te nu, Latgales sievieti, kā saka, pazemina un saka,
oi, Latgales mazkultūrālo sievieti, tā tad likuma vērtē augstāk par rīdzinieci, ja belgavnieci. Bet tā ideja ir tieši tāda pati, ka ir jānosaka šie te, gan pirmkārt jānovienādo normas visos Latvijas reģionos, gan arī jāievieš, jāiestrādā likumā dzimuma līdztiesības normas. Un tāpat arī, ja mēs runājam ne tikai par civilu likumu, bet sociālo situāciju, dažādās sociālās situācijas, kādās atrodas dažādu sociālo grupu sievietes, tad tāpat ir Latviešu Nacionālā apvienība, labēja partija, labēja vēlētāja apvienība, varētu teikt, arī skaidro, ka par tātad, kāpēc ir vajadzīgs Saeimā vēlēt sievietes, un tad es varētu citēt, ka mēs dzirdam un lasām vai katru dienu, ka tiek izstrādāti pensiju likumi, slimību un vecuma nodrošināšanas likuma un tā tālāk un tā tālāk. Bet vai bieži un vai vispār līdz šim esam dzirdējuši par likumu, kas nodrošinātu sievieti māti, kas veselību zaudējusi un darba nespēcīgi palikusi, pildot augstāko pienākumu pret dabu un valsti, dodot dzīvību jaunam pilsonim un tā tālāk. Tātad šeit ir dažādas prasības, kas līdz šim, tātad 31. Gads un Saeimu deputāti vēl līdz šim nav atrisinājuši dažādas ārkārtīgi svarīgas problēmas, kas skar tā teikt daudzas ģimenes, ne tikai sievietes šajās ģimenēs. Un tātad šis te situācijas problēma apkopums 31. Gadā, tātad nāk jau no visa politiskā spektra, nu, vēlētāju apvienībām, ja tā varētu teikt, gan no kreisās puses, gan no labās. Un, protams, ka tas virzītājs spēks ir pats centrs, kura viena no spilgtām pārstāvēm ir Berta Pīpiņa. Nu, un kāpēc viņas startē? Tātad viņas izmantos šīs te tiesības, kādas Latvijas valsts ir piešķīris, tātad aktīvās vēlēšana tiesības, kas nozīmē, ka tu ej uz to iecirkni un balso katrās vēlēšanās, ne tikai parlamenta līmenī, bet arī pašvaldību līmenī, bet ir jau arī tās otras, kas likumā ierakstītas, tās pasīvās, kas nozīmē tikt ievēlētām parlamentā, tikt ievēlētām par deputātiem. Un tas, šī te normas vai tiesību iemiesošana dzīvē, ar šo iemiesošanu dzīvē, panākšanu, tā īsti, kā mēs zinām, neveicās. Nu un tātad, kāpēc viņi startē vēlēšanās? Tātad viens ir šis te civilu likumu, nepilnības civilu likumā vajadzība iestrādāt līdztiesības normu, bet ir jau arī otra kārta. Šis te grozījumi civilu likumos nav īstenoti, jo no vienas puses, kā viņas tagad spriež, ka tas ir tāpēc, ka mums nav izdevies ievēlēt Saeimā nevienu sievieti. Nu, un tātad pasīvās tiesības tikt ievēlētām Saeimā. Saeimās, kā mēs redzam, pēc trim nesekmīgiem savā ziņā, tādā ziņā, ka neviena deputāta netika ievēlēta vēlēšanu kampaņām, tikai ceturtajā Saeimā viena sieviete ir ievēlēta. Nu, un kā tad tas izskatās vispār, teiksim, reģiona kontekstā? Jo, protams, ka Latvijas aktīvās, politiski aktīvās, sociāli aktīvās sievietes Latvijā savu situāciju kontekstualizē vismaz ar Lietuvu un Igauniju. Un te mēs redzam, kāds tad ir šajās 20-30 gados deputātu skaits kaimiņu valstīs un Latvijā. Un te mēs redzam, ka Latvija ir savādākā, citādākā pozīcijā. Pat ja Igaunijas parlamentā visos sasaukumos pēdējos ir ievēlēti tikai pa vienai deputātei, kas veido 1% no attiecīgiem parlamenta deputātiem. Lietuvā, kā mēs redzam, ir šis rādītājs augstāk, tad Latvijā ir šie te trīs parlamenti, trīs saimas, kurās nav ievēlēta neviena deputāte.
Nu, protams, ja mēs skatītos vēl Somiju, kas arī savulaik ir atradusies Krievijas impērijas sastāvā, tāpat kā šīs te mūsu kaimiņu valstis, tad mēs, protams, varētu, tur tie cipari būtu daudz augstāki nekā šeit, un līdz ar to mēs varam, bet arī zinot tālāku Eiropas kontekstu, to pašu Vāciju un citas valstis tās augtajos rietumos, tad jāsaka, ka Latvija joprojām ir unikālā situācijā ar šo te rādītāju. Nu, ko tad tas nozīmē? Ko tas varētu nozīmēt, ka Latvijas vēlētāji neievēlē nevienu sievieti? Vai viņi bija sieviešu līderi, teiksim, lielākā daļa vēlētāji? Nē. Tā vienkārši atbilde ir vienkārši nē, un ir pat pretēji, jo statistika, kā es tūlīt parādīšu, liecina par to, ka šie te cilvēki, kas nevēlējās sievietes redzēt kā parlamenta deputātes, bija absolūtā mazākumā, bet tieši šis te mazākums noteica ievēlēšanas secību. Nu, un tātad mums ir bišķi jāapskatās par to, kādā veidā tad mēs nonācām līdz šim te, ka nevienā sieviete netika ievēlēta trijās saimās. Mums bija tāds grozāmo deputātu sarakstu princips, un tas nozīmē, ka bija daļa vēlētāju, kuri izmantoja tiesības svītrot deputātu kandidātus, un šajā laikā pirmskara Latvijā viņiem bija ne tikai tiesības svītrot, nu tas ir tā kā mūsdienās ievilkt mīnusiņu, bet bija arī tiesības ierakstīt attiecīgā vēlēšana apgabalā jebkuru kandidātu no jebkura cita vēlētāja saraksta kaut kādā veidā, teiksim, veidojot sevis paša deputātu sarakstu. Nu un tad skatoties uz šiem te svītrojumiem vispār, mēs redzam, ka no visiem vēlētājiem šajās četrās saimās šīs tiesības svītrot kandidātus izmantoja absolūti mazākā vēlētāja daļa, tātad no 20 līdz 35%. Un turklāt, protams, ne jau visi viņi svītroja sievietes. Tātad, kad 22. Gadā pirmajā saimā neievēlēja nevienu sievieti, tad, protams, arī Tautu Savienības politiķiem interesēja, kas Latvijā ir tik īpašs, ka šeit nav izdevies parlamentā ievēlēt sievieti. Un tad šis te vēlēšana komisija nolēma, ka vienā apgabalā, tātad Rīgas vēlēšana apgabalā, vēlētājiem nezinot, ierīkos novirzīs sievietes vēlētājs uz vienu urnu un visos iecirkņos un vīriešus vēlētājs uz otru urnu. Un tādā veidā viņi iegūs datus, kurus varētu analizēt, lai saprastu, kas tad ir pie vainas. Nu, un tātad šajā Rīgas vēlēšana apgabalā šie dati iegūti. Un šie te eksperti, statistiķi, kas tos vērtēja, ir konstatējuši, ka no vīriešiem, kuri svītroja kandidātus, 75 svītroja arī sievietes. Tātad 25 no svītrotājiem tomēr sievietes nesvītroja. Savukārt no sievietēm svītrotājām 50% svītroja arī sievietes. Bet kā mēs redzam, ja, tad kopumā tas svītrotāja procents jau ir absolūtais mazākums. Un no tā absolūtā mazākuma vēl mazāk cilvēku svītro sievietes. Tātad mēs nevarētu pārmest dominējošai vēlētāju daļai kādu nepatiku pret to, ka sieviete varētu būt politiķa. Nu, otra tāda reize, kad vēlreiz tika pārbaudīt, un teiksim, šī te atšķirīgā, kāda varētu būt iespējama atšķirīgā balsošana starp vīriešiem un sievietēm, bija Rīgas domas vēlēšanās 31. Gadā, kad atkal sievietes vīrieši novirzīja atsevišķām urnām, un tad statistiķi konstatēja, ka vidēji vīrieši tiek svītroti 3 reizes mazāk nekā sievietes. Bet, kā jau es saku, tas joprojām mēs runājam par absolūtu vēlētāju mazākumu. Un tā pozitīvā ziņa ir, ja mēs to tā interpretējam otrādāk, tad varam teikt, ka vēlētāju lielais vairākums bija par politiķiem, par deputātiem parlamentā. Bet, nu, tā kārtība bija tāda,
ka to panākt neizdevās. Nu, kāpēc tad neizdevās panākt? Tas, ko es minēju tikko, ir tie grozāmie deputātu kandidātu saraksti. Šis te princips pats, vai ne? Nu, te jūs redzat, piemēram, vienu, šis ir no Rīgas pilsētas, Rīgas domas vēlēšanām 31. Gadā, bet Saeimas vēlēšanās arī deputātu kandidātu saraksti tika drukāti uz tādām lapām, kuras sadalītas taisnstūrīšos, un katrā taisnstūrītī ar numuru ir konkrētā deputāta kandidāta vārds. Nu, un vēlētāji varēja svītrot, varēja pierakstīt svītroto vietā klāt citus, ja viņi neko nedarīja, tātad kā lielākā daļa vēlētāju visās saimās neko nedarīja, tad šos te sarakstus vienkārši šādā veidā tad arī skaitīja vēlēšanu skaitītāji. Bet, ja tur bija izdarīts izmaiņas, tad viņi grieza šos te sarakstus pa šiem te taloniņiem, pa šiem te kvadrātiņiem. Un tādā veidā, un to sauc par vēlēšanu talonu, un šos te atsevišķos, piemēram, īpaši atbalstītos, kuri bija ierakstīti no citiem sarakstiem, piemēram, šis ir demokrātiskā centra saraksts, bet varbūt tur kāds bija izsvītrojis vienu un ierakstījis, piemēram, Latviešu zemnieku savienības deputātu kandidātu vai kādu demokrātiskā centra kandidātu, tas bija tāds īpašs plus, un šos te talonus, šos te cilvēkus, kur bija tā teikt populārākie politiķi, kas varēja patikt citu apvienību vēlētājiem, sauca par talonu ģēģeriem, un tas bija tāds sava veida tādā socioloģiska aptāve, tāds milzīgākais puls, kur politiķu popularitāti varēja noskaidrot un skaitīja šos te talonus un lika klāt pie balsīm. Nu, un kāds tad ir šajā te grozāmo kandidātu saraksta principa kārtībā, kā tad sokas šīm te politiķiem? Nu, es raksturošu to no 22. Gada pirmās saimas piemēru un aspazīju, par kuru mēs visi esam vismaz kaut ko dzirdējuši, un tad tas priekšstats par viņas popularitāti, par to, ko cilvēki pa viņu zina tajā laikā. Un Vidzemes vēlēšana apgabals, kur ir milzīgākais, lielākais vēlētāju skaits un balsotāju skaits, vēlētāju skaits, balstiesīgo skaits, jā. Un kur arī, protams, sociāldemokrāta partijai, no kuras kandidē Aspāzija, kur ir lielākais atbalstītājs skaits. Tātad Vidzemes vēlēšana apgabalā, kā jūs redzat, par Aspaziju nobalso, nu es nopaļoju 75,8 tūkstoši grib redzēt viņu par sociāldemokrātu deputāti. 1642 balsis ir pret, tie viņu ir izsvītrojuši. Un par šo te ciparu 1,6 tūkstošiem viņai ir mazāk balsu nekā Rainim. Un rezultāts ir tāds, ka Rainis ir saraksta pirmais numurs vēlēšanu, un Aspāzija ir pirmspēdējā vietā. Ir 26 kandidāti šajā sarakstā Vidzemes vēlēšana apgabalā, un Aspāzija ir pirmspēdējā. Un tā līdzīgu ainu mēs redzam arī Zemgales vēlēšana apgabalā, kurš vēlētājs balstiesīgo skaits mazāks ir, un tik un tā ir sociāldemokrātiem liels atbalsts, un Aspāzija iegūst par 1000 balsīm mazāk nekā Rainim. Rainis ir pirmā vietā, tiek ievēlēts, un Aspāzija ir 15. no 15 vietām, tātad pēdējā vietā. Tam mēs redzam, mums ir jāpievērš uzmanību šim, ka tas ir vispār, es pat teiktu, cik tur, nu, negluži 70 reižu mazāk, vai ne, cilvēku, ka tur ir niecīgs vēlētāju skaits izsvītrojis, bet šis te mazākums, šis te svītrotāju mazākums nosaka deputātu ievēlēšanas secību, kandidātu ievēlēšanas secību. Nu, un, protams, ko darīt, jau pēc pirmās saimas vēlēšanām ir šī te doma, ko darīt, un Aspāzijā, protams, ir ļoti sarūktināta, un raksta žurnālā Darba sieviete publikāciju, ko nosauc Brūces, kas nedzīst, un runā par to, kad bija tie nelegālie laiki, un sievietēm vajadzēja riskēt ar dzīvību, tad viņas bija labas. Un tagad, kad ir jāsēž mīkstos krēslos, jāsaņem amatu algas un nav nekādu draudu no valsts pārvaldes puses, tad
tad sievietes vairs nav vajadzīgas. Tā viņa to uztver. Un tā ir tas ir tas sarūktinājums. Nu, un lai parādītu to, šīta tabula es ieliku tāpēc, lai, nu, teiksim, varētu saprast, ka principā tādas likumsakarības varētu teikt, ka ir grūti atrast un pat neatrast. Jo, piemēram, te mēs redzam, kā 31. Gadā Rīgas domas vēlēšanās, kur bija šie te atkal tās atsevišķās urnas un varēja noskaidrot, kā balsojuši vīrieši sievietes, te mēs redzam, ka, piemēram, nu, viena tā ideja varētu būt tāda, nu, kas, ko patiesībā pārmeta tā laikā gan publicisti, žurnālisti, politiķi, ka sievietes pašsvainīgas, ka viņas izsvītro visas tās sievietes un tam līdzīgi. Un te mēs tad varam skatīties, nu kā tad ir, ja redziet, pēdējā kolona ir cik procentu par attiecīgo sarakstu, vai, kas ir partija vai vēlētāja apvienība, ir balsojušas nu, sievietes vispār. Un te mēs redzam, ka lielākais sieviešu skaits, protams, ja mēs neskatām sieviešu sarakstus, tad ir gan Vācu Baltiešu vēlēšanu komiteja pirmais saraksts, gan te zemāk ir, piemēram, Saimnieciskais centrs vai Kristīga apvienība un strādnieki. Ņemsim Kristīga apvienība un strādnieki, 8. Saraksts, 73% no cilvēkiem vēlētājiem, kas balsoja par šo sarakstu, 73% bija sievietes. Nu, un strīpojuma īpatsvars ir 16,3%. Tātad šo te viņu kandidāti, Alvīni Eizāni, ir izsvītrojuši 16,3% no šī saraksta vēlētājiem. Nu, bet ja mēs paskatāmies numuru 1, Vācu Baltiešu vēlēšanu komiteju, tur sieviešu skaits ir tikai bišķiņ mazāks, nu ok, 10%, bet svītrojuma īpatsvars tikai 2,7%. Un mēs redzam, ka šis svītrojuma īpatsvars, viņš variē tādā milzīgā amplitūdā, ja mazākais ir tātad šis 2,7, tad lielākais ir tuvu pie 35, 38, kā jūs redzat. Un tādu konkrētu likumsakarīgu atrast, patiesībā saskatīt ir grūti, jo ir skaidrs, ka ja par sarakstu balso vairāk sieviešu, tas nenozīmē, ka viņas vairāk izsvītro sievietes, vai kaut kā otrādāk, jo, piemēram, Demokrātiskā centra un Saimniecisko kulturālo darbinieku saraksts. Nu, teiksim, puse vēlētājas sievietes izsvītrots ir šī te Marta Rinka. 34% no vēlētājiem par šo sarakstu viņi ir svītrojuši. Tāpēc tas mans secinājums ir tāds patiesībā pat neko nepasakošs, ka ir jāskatās acīm redzot uz konkrētajām personām, konkrētajām partijām. Un vispār, nezinu, vēlētāju noskaņojumu no šī te ir grūti izsecināt. Un tāpēc kaut kādas likumsakarības vilkt, arī viņām pašām toreiz bija diezgan grūti. Nu, vienīgais, ko varētu teikt, ka ir tāds, nu, teiksim, to, ko mēs varētu nosaukt par vidusšķiru šo te, piemēram, Saimniecisko darbinieku apvienība, Saimnieciskais centrs, kur ir diezgan daudz svītrots, ka tur varētu būt, ka tie vēlētāji, kas ir bijuši, ka viņiem vairāk ir tie priekšstati par to sievietes vietu, ģimenē un politikā, tādi vairāk tradicionāli, ja to varētu teikt, vairāk no nacionālas ideoloģijas pārņemt par to pareizo priekšstatu, ka būtu jau feini, ka vīrs spēj uzturēt sievu un viņa var nodarboties ar mājsaimniecību. Nu, un šo te sarakstu es paņēmu no grāmatas, ko izdeva Friedrich Ebert Stiftungs fonds un grozāmo sarakstu Slazdā. Un es aicinu skatīties to grāmatu, tur ir visādi interesanti pielikumi tieši. Un varbūt, ka kādam no jums pašiem izdodas, kā saka, saprast, uzķert kaut kādu likumsakarību par šo te sieviešu neveiksmi vai, teiksim, attieksmi pret sievietēm kā kandidātēm no vēlētāju puses, varbūt, ka tur kaut ko var saskatīt. Nu, neskatoties uz šo te attieksmi, kas
principā jau nav patīkami, ka tu kandidēji katrās vēlēšanās, un, jo lielākā daļa no viņām kandidēja gandrīz katrās vēlēšanās. Un ka vēlētāji, šis te vēlētāji mazākums tev tomēr pasaka nē, un tev nav nekādas citas iespējas, kā, nu, kā pieņemt šo te vērtējumu. Nu, un tomēr neskatoties uz to, ir neatlaidīgas sievietes, politiķes, kuras ar to savu piemēru un darbošanos konkrētās organizācijās, par ko mazliet vēlāk, kuras iedvesmo pārējos cilvēkus. Tātad Satversmes sapulcē, kā mēs zinām, bija ievēlētas 6 deputātes, 5 uzreiz un 6. Berta Vesmane nāca sociāldemokrātos tad, kad viens no deputātiem nolika mandātu, bet principā strādāja 6 deputātes. Un tātad 4 no Satversmes sapulces deputātēm kandidēja arī vēlēšanās. Un kā mēs redzam, tad Valerija Seila, piemēram, kas bija arī izglītības ministra biedre, īsu laiku, apmēram gadu, 21. Gadā šķiet, viņa skolotāja kandidēja no Latgales zemnieku partijas, nemainīgi visu parlamentārās demokrātijas posmu. Viņa kandidēja visās 4 saimas vēlēšanās un netika ievēlēta. Tāpat Aspazī, kuru jau es pieminēju, kandidēja 3 saimas vēlēšanās un 31. Gadā uz 4. Saimu viņa jau bija atmetusi cerības un viņa pat vairs nekandidēja. Zelma Cēsniec Freidenfelda no Nacionālās apvienības arī kandidēja 3 saimās, visticamāk būtu kandidējis arī 4. Saimā, taču 29. Gadā viņa nomira dzemdību komplikāciju rezultātā. Un Klāra Kalniņa kandidēja 2 saimas vēlēšanās no Sociāldemokrātu partijas. Kā mēs zinām, tad uz pirmo saimu vēlēt viņai neatļāva partija, jo mēs zinām šo te trijotni Klāra Kalniņa, Pauls Kalniņš un Bruno Kalniņš, kas ir viņu dēls, kas bija redzami sociāldemokrātu, Latvijas strādnieku sociāldemokrātiskās partijas politiķi. Tad uz šo te pirmo saimu partijā balsoja, bija teikts, ka ar 3 Kalniņiem ir par daudz, un partija balsoja sapulce, un Klāra Kalniņa tika izbalsota. Kandidēja Pauls un Bruno, un Klāra Kalniņa bija ļoti sarūktināta, bet, nu, kā saka, pirmās saimas rezultāti rādīja, ka sieviešu kandidēšana nav bīstama. Uz pirmo saimu vēl politiķi domāja, ka, nu, ka viņas tāpat kā Satversmes sapulcē, ka viņas ir spēcīgas konkurentes un ka no viņām ir savā ziņā jābaidās. Un tāpēc arī šī piesardzība ar Klāras Kalniņas neizvirzīšanu. Bet pirmās saimas rezultāti, kā jau minēto iemeslu dēko, bet mēs tikko izrunājām, rādīja, ka nav vajadzības baidīties no sievietēm. Pietiks, ja viņas tur 10 vai 15 vēlētāji izsvītros un viss, viņas aizies uz leju. Un tā Klārai Kalniņai durvis uz kandidēšanas saimas vēlēšanās pavērās, bet nu, tās bija tikpat nerezultatīvas kā pārējām kandidātēm, un arī viņa 31. Gadā vairs nekandidēja. Interesanti, teiksim, skatoties, analizējot šo sieviešu kandidāšu rezultātus, parādās tādas ļoti interesantas personības, par kurām pat līdz tam, kad, piemēram, es nebiju iedziļinājusies šajā te tēmā par sieviešu kandidēšanu, par šo te politisko ieinteresētību, neatlaidību un tam līdzīgi, tā ka šie te vārdu atklājumi bija tādi tīri negaidīti, jo, piemēram, Agnese Garijone, par kuru pirms tam es zināju tikai to, ka viņa ir literāte, rakstījusi un skolotāja literāte, kas ir rakstījusi arī nu, literārus darbus, izrādījās, ka viņa ir kandidējusi visu 4 saimu vēlēšanās un no Kristīgo katoļu zemnieku partijas. Un viņa arī ir interesanta ar to, ka 1933. Gadā vadīja Latvijas katoļu sieviešu pirmo kongresu.
Un interesants ir arī šajā kongresā pieņemtās tēzes, kas faktiski rāda, nu, tas, piemēram, tas, ka 33. Gadā notiek tikai 33. Gadā notiek šis kongress, rāda par to atšķirīgo situāciju Latgalē, kad lielākā daļa, un lielākā daļa tur bija katoļu sieviešu, kad lielākā daļa, nu, teiksim, tā saimnieciskā situācija un tā dzīves ikdiena ir normalizējusies tik tālu, tātad tikai šajā 30. Gadu sākumā, ka viņas jau sāk izteikt arī politiskas prasības, bet tas interesantais ir tas, ka tēzēs, kuras šis te kongress 33. Gadā formulē, ka viņas ir patiesībā tieši tās pašas tēzes, ko formulē pilsoniskās sievietes tikai apgrieztās secībā. Ja pilsoniskās sāk ar civilu vajadzību dzimumu līdztiesību civiltiesībās, tad šīs te katoļu sievietes to liek pašās beigās un sāk ar morāles jautājumiem. Bet principā tas saturs ir pilnīgi vienāds. Nu, un tātad četrās saimās Agnesa Garijone, deputātu kandidātes trijās saimas vēlēšanās, tātad mēs redzam, ka gan no sociāldemokrātu partijas, ka Līna Kļava un Elfrīda Dimāra Reneslāce, gan no sociāldemokrātiem maziniekiem, kā viņi paši sevi sauc par konservatīvajiem sociālistiem, vēlāk tā būs progresīva apvienība. Milda Salnā, kas ir ļoti interesanta arī personība, 5. Gadā bijis ļoti aktīva revolucionāre, kā saka, radikālāka par savu vīru Voldemāru Salno, vēlāko ārlietu ministru, ko mēs zinām, un Latvijas sociāldemokrātu strādnieku partijas biedri 20. Gadu sākumā, tad, kad mazinieki no viņiem nošķēlās un izveidoja savu mazinieku partiju. Un kas, no š, kur tas interesantā evolūcija, no kur viņi no radikālas sociālistas, tātad 5.-6. Gada laikā, viņa Latvijas parlamentārās Latvijas laikā ir kļuvusi par tādu pilsonisku, vairāk tā kā pilsonisku madāmu, ārlietu ministra biedra kundzi, un arī ārlietu ministra kundzi, un vēlāk vēstnieku kundzi, un tam līdzīgi. Un Emma Albertiņa Balode, notāre, kas šajā te amatā, viņa bija finansu ministrijas notāre, faktiski visu starpkaru periodu, un kandidēja tikai no Nacionālās apvienības, un 34. Gadā, aprecējās ar arheologu Franci Balodi, kā mēs redzam no tiem uzvārdiem, tad šīs sievietes vēl, nu, teiksim tā, mēs vēl varētu, tie, kas interesējas par starpkaru politiku, vēl varētu atpazīt, bet, piemēram, mazāk pazīstams ir šīs, kas kandidēja divas reizes, un tas pārsteidzošais ir tas, ka viņu, nu, savā ziņā, ka viņu ir tik daudz, un aiz katras no viņām stāv tādi stāsti par varēšanu, uzdrošināšanos, drosmi, un tam līdzīgi, par ko mēs neko nezinām, un par ko mums īstenībā vajadzētu uzzināt, ja mēs gribam, nu, saprast pilnībā to sieviešu iesaisti un lomu starpkaru politikā, jo lielā mērā, tad tās ir figurantes, tās ir figūras, kas bija spiestas to politikas taisīšanā piedalīties savā ziņā otrā plānā, dažādās komisijās un tam līdzīgi, kur viņas netika izceltas pēc tam preses publikācijās un tam līdzīgi. Nu, un te, piemēram, Berta Šiliņa no sociāldemokrātiem valsts kontrolē strādājusi, Marija Zārda, kas ir, nu, pat pieminētās Mildas Salnās partijas biedre, Berta Pīpiņa, par ko mēs runāsim, kur vienīgā 4. Saimā tika ievēlēta dažādu sieviešu organizāciju vadītāji, Rīgas domes deputāte un arī pilsētas valdes sociālās nodaļas vadītāja, kas šo te politisko reputāciju ļoti pakāpeniski ieguvā tik tālu, ka 31. Gadā Saimas vēlēšanās viņi bija populārāk par Kārli Ulmani visos vēlēšana apgabalos, kuros viņa startēja, un viņa nestartēja tikai Latgalē. Nākamā ir Emīlija Lazdiņa, ārkārtīgi interesanta personība. 5. Gadā arī ir bijusi klāt, it kā redzējusi, kā Dubelšteinu nogalina. Un viņa vēlāk kļuva
Viņa ir no tām sākumā Nacionālās apvienības, Latviešu Nacionālās apvienības biedre un piekritēja. Tāda kareivīga, runātīga un skaļa persona. Un kā jūs redzat, tad ir viņa ir kandidējusi divas reizes. Pirmā reize ir no Nacionālās apvienības, pēc tam no apvienoto sieviešu organizācijas saraksts 31. Gadā. Un tas jau mums uzreiz rāda to iekšējo dinamiku, to, kas to zemūdens dinamiku, kas šajā politikā ir pastāvējis, ka viņa ir nacionāli noskaņota ar teiksim, tādiem etniski fokusētiem uzskatiem par to, kam jāpiedar vara Latvijā, kam ir jābūt galvenā loma Latvijas tautsaimniecībā un tam līdzīgi. Bet šis te kareivīgums, kas parādās arī pie Emīlijas Jurēvicas, te bišķiņa zemāk, vai pie nākamās Emīlijas Vanagas, kas arī Nacionālajā apvienībā kandidē un pēc tam, kā jūs redzat, 31. Gadā kandidējas no šīta sieviešu saraksta, tad, diemžēl, tas skumjais iznākums Nacionālajai apvienībai bija tāds, kā jau tādu uz vidusšķiras, nu, teiksim, tiem morālajiem priekšstatiem un tā īpaši sieviešu lomu, ka sievietei tā loma ir mājās, nevis jālien politikā un tam līdzīgi, ka faktiski viņas jutās spiestas aiziet no Nacionālās apvienības un mainīt šo te kandidēšanas vietu uz sieviešu organizācijas sarakstu. Un Emīlija Lazdiņa bija tirgotāja. Emīlija Vanaga savukārt arī politikā ienākusi jau 17. Gadā pēc februāra revolūcijas. Arī šādā pašā veidā vīlusies Latviešu Nacionālā apvienībā pēc 28. Gada vēlēšanām 31. Gadā kandidē no sieviešu saraksta Emīlija Jurēvica. Viņu varētu saukt, teiksim, tajā laikā viņu sauca par kareivīgo sufražisti. Nu, teiksim, šī te analoģija ar Lielbritāniju un Emelīnu Pankhērstu, kura izmantoja dažādas nu, teiksim, tādas uzmanību piesaistošas metodas, piemēram, nu, piesienoties pie parlamenta, tur pie kādas kolonnas un teiksim, lai panāktu, kā pamanā to viņas ideju publiskajā diskursā un tam līdzīgi, tad Emīlija Jurēvica, viņas vīrs Jākabs Jurēvics tulkoja Emelīnas Pankhērstas darbus un tos publicēja latviešu valodā Emīlijas Jurēvicas izdotajā žurnālā Nākotnes sieviete. Un Emīlija Jurēvica tā tad ir Latvijas sieviešu apvienības priekšniece un arī ir šī te kareivīgā retorika, kur viņā izsakās pret vīriešiem, tādiem ļoti drastiskām metaforām, saucot viņus par kundziņiem un tādā nievājošā nozīmē. Un viņa apzināti izmanto tādu kareivīgu retoriku, lai panāktu kaut ko, lai panāktu ievērību politikā un lai panāktu, nu, teiksim, tos savas lietas virzīšanu uz priekšu. Bet nu, tas skumjais iznākums gan Emīlijas Lazdiņas gadījumā, gan Emīlijas Jurēvicas gadījumā, kad viņas varētu būt bijušas labējo aprindu tādas savā ziņā vēlēšana lokomotīvas, ja mēs runājam par sieviešu vēlētājām, tad, diemžēl, šī te Nacionālā apvienība nespēja viņas izmantot, jo Nacionālajai apvienībai savu priekšstatu dēļ bija nepieņemams, ka sieviete runā skaļi, publiski un izsakās par lietām, par kurām viņai varbūt vajadzētu paklusēt vai runāt mājās ģimenē, tā viņa domāja. Nu, un te pēdējā arī ir interesants cilvēks, ir Anna Vāckāja, kas arī ir šīs te Emīlijas Jurēvicas apvienības politiķe, skolotāja kandidējusi tātad divas reizes. Nu, un no kurienes tad viņas nāca visas šīs daudzās kandidātes? Kāds tad bija 20-30 gadu Latvijā sievietes ceļš uz politiķes karjeru? Kā viņas pašas atzina, tam vienmēr bija jāsākas sabiedriskā organizācijā ar tā saukto sabiedriskās organizācijas statusu. Nu, un tās organizācijas bija dažādas. Latvijas sieviešu nacionālā līga. Te mēs redzam Latvijas sieviešu nacionālās līgas padomi. Un ko mēs redzam, ka tur ir dažādu politisko uzskatu sievietes. Piemēram, centrā ar tām garajām bizēm ir Berta Pīpiņa, tātad vēlākā deputāte. Viņai blakus labajā pusē tātad Olga Znotiņa, kas kandidē no Latviešu Nacionālās apvienības.
Uzreiz otrā rindā, labā pusē pirmā ir zelmcēsniec Freidenfeld, arī no Nacionālās apvienības, bet augšā, jūs redzat, tajā pēdējā rindā, otrā no labās puses ir Milda Salnā, kas ir, kas tobrīd vēl ir sociāldemokrāte maziniece, tātad konservatīvā sociāliste, un viņai, viņai priekšā sēž uz kreiso pusi Klāra Hipšmane, kas arī ir no sociāldemokrātiem maziniekiem. Nu, un kā tad tas ir iedomājams, ka šajā biedrībā kopā strādā dažādu politisko uzskatu sievietes, un tas, tā izejas pozīcija ir tieši tāda, ka 24. Gada sākumā pēc Latvijas sieviešu Nacionālās līgas iniciatīvas Berta Pīpiņa aicina kopā dažādas sieviešu organizācijas, kas tobrīd pastāv, jo Latvijā pazīstamākā noteikti būtu Latviešu sieviešu palīdzības korpus, kas ar Bermontiādē, kas ieguva, teiksim, tādu plašu atpazīstamību Bermontiādē, un arī, nu, teiksim, citas organizācijas, lai runātu tieši par šo te vajadzību iestrādāt dzimumu līdztiesības principu Latvijas civillikumos. Un tāpēc ir šis te dažādais politiskais spektrs, jo viņas no šīs te biedrības plāno kaut ko tālāk. Viņas norunā, ka 25. Gadā rīkos pirmo Latvijas sieviešu organizāciju konferenci, tāda tiks arī sarīkota. Šajā laikā, 24. Gadā, jau ir izveidojis, Emīlija Jurevits jau ir izveidojis šo te karēvīgo Latvijas sieviešu apvienību, un pēc šīs te 24. Gada sanāksmes, kurā starp citu piedalījās arī kreisās sociālistas Klāra Kalniņa piedalījās, viņa gan nedarbojās Nacionālajā līgā, jo 24. Gada sākumā vēl viņas piedalās šajā sanāksmē, lai tā kā domātu kopā, bet jau faktiski jau uzreiz gan drīz pēc tam, tomēr sociāldemokrātes norobežojās savā sieviešu centrā, Latvijas sociāldemokrātiskā strādnieku partijas sieviešu centrā. Nu, un 25. Gadā notiek pirmā konference, un ir šī te ideja par Latvijas sieviešu organizāciju padomas izveidošanu, lai vairāk, teiksim, strādātu pie likumprojektiem, iesniegt priešlikumus un tam līdzīgi. Un vēlāk jau 28. Gadā šķiet izveido Latvijas akadēmiski izglītoto sieviešu apvienību, un vārdu sakot, caur šīm te biedrībām un šo te biedrību darbiniecēm tika, nu kā saka, uz papīra uzliktas tās idejas, ko viņas vēlējās, lai iestrādā likumos un kurus kā priekšlikumus iesniedza gan Saeimas komisijās, tiekot uzaicināts arī tad, kad priekšlikumi tika debatēti, gan arī Tieslietu ministrijā. Nu, un tātad viens ir biedrības dažādas, kas nav politiskas organizācijas, sabiedriskas darbinieces karjeras sākas. Un citām tā karjeras sākas jau partijās, politiskajās partijās. Nu, kā mēs redzam, tad viena šeit ir manas minētā Milda Salnā, bet šeit viņa jau ir tieši partijas, un mēs redzam, kāda ir tā pārstāvniecība partijā. Mēs redzam, te otrajā rindā, redz, kur ceturtā otrajā rindā ir Milda Salnā, un tad tur aizmugurē vēl ir divas sievietes, un vairāk faktiski, nu, vēl kādu, vairāk šajā vīriešu jūrā arī nav. Un tā kā mēs varam iedomāties, ka 20. 30. Gados tā darbošanās politiskajās partijās sievietēm, kuras bija mācītas faktiski audzinātas tā, ka lieki nerunāt, neizteikties, necelties kājās un nedebatēt, ka tā sajūta viņām šādās telpās un šādās faktiski gandrīz vai homosociālās organizācijās, kur ir vīrieši vien, bija diezgan tā, nu, grūti izcelt, ne, izcelties, jo laikam bija viegli, jo viņas tur bija vienīgās, bet darboties un kaut ko panākt, tur tiešām vajadzēja diezgan lielu drosmi, nu, Mildai Salnai, protams, tā netrūka, un šeit jau ir progresīvās apvienības
šķiet, ka dibināšanas kongress, un mēs redzam, tur tālāk sēž arī partijas līderis Marģers Skujenieks, priekšā sēž Voldemārs Salnais, viņas vīrs, un Milda Salnā tātad šo te politiķis karjeru varētu teikt, ka viņa sāk kā partijas biedre, dažādu partiju biedre, bet viņa ir arī, teiksim, radoši domājoša, un viņa saprot, ka ir jāmobilizē šis te sieviešu elektorāts, jo tobrīd pastāv tā ideja, ka mums nav cerēt, mums nav ko cerēt uz vīriešu balsīm, mēs viņus nedabūsim. Mums ir jāpierunā, lai tās sievietes balso par sievietēm. Un tāpēc tas ir tas iemesls, kāpēc viņa uzskata par vajadzīgu piedalīties pilsonisko sieviešu organizācijā, kāda bija Latvijas sieviešu nacionālā līga. Jo, kā mēs zinām, pilsoniskā ideoloģiskai pārliecībai, politiskai pārliecībai pretstats ir socialistiskā, kas kā reiz ir Mildas Salnās tās pamats, tas, kā saka, tas ir tas, no kā viņa nāk. Bet viņa tajā pašā laikā atšķirībā no Klāras Kalniņas, kura strādā tikai ar strādnieču un šo te sociāldemokrātiski kreisi sociālistiski domājošo sieviešu apjomu grupu, ja, tad Milda Salnā viņa izmanto visas iespējas, un tas ir iemesls, kāpēc viņa atrodas pilsonisko sieviešu organizācijā līdz pat 30. Gadu beigām. Nevis 30. Gadu beigām, bet 30. Gada beigām. Nu, un kā tad viņas uzrunāja to savu elektorātu, potenciālās vēlētājs, jo, kā es saku, viņas pat vispār nedefinēja mērķus, kā uzrunāt vīriešus vēlētājus, viņas bija pārliecināts, ka viņas glābs tikai sieviešu balsis. Nu, kādi tad ir tie komunikācijas kanāli, ko viņas izmanto? Nu, viens ir, ko es jau minēju, tā tad dažādas konferences. Tolaik dažādas konferences sanāk ik gadus un burtiski ārkārtīgi dažādu sociālo grupu. Viens ir tātad šīs pilsoniskās sievietes, kuras virza un kuru centrs, tā jumta organizācija ir šī Latvijas sieviešu organizācija Padome, kur darbojas gan Milda Salnā, gan Berta Pīpiņa, un vēl virknē Anna Rūmana Ķeniņa, un vēl virknē pazīstamu sieviešu. Tātad viņas 25. Gadā rīko pirmo konferenci, un patiesībā ir tā, ka šī te Latvijas sieviešu organizācija Padome, nu, oficiāli reģistrēta 29. Gadā, līdz tam viņa strādā kā pagaidu Padome, ka viņa rīko šīs te, viņa tās sauc par Latvijas, visas Latvijas mērogas sieviešu konferencēm, bet gluži tomēr tas aptvērums nebija tāds, un viņas rīko patiesībā katru, 25. Gads ir izņēmums, gan arī 28. Gadā, vārdu sakot, viņas rīko krietnī, nu, gandrīz gadu pirms Saeimas vēlēšanām, tā, lai, teiksim, šīte konference notiktu pirms Rīgas domas vēlēšanām un pirms Saeimas vēlēšanām. Un katrā šajā konferencē, tātad šīs pilsonisko sieviešu konferences nenotiek katru gadu, patiesībā viņas notiek reizi trijos gados un ir pielāgotas tieši politiskā ziņā, lai formulētu tās prasības uz kārtējām vēlēšanām. Taču notiek ne tikai šīs, notiek, protams, atsevišķi Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas sieviešu konferences. Protams, katru gadu notiek sociāldemokrātu kongress, bet īsi pirms kopējā kongresa sievietes rīko savu sieviešu sociāldemokrāšu konferenci, kur arī formulē tēzes, kuras nodot kongresam ar prasību, ka Saeimas deputātiem ir jāpanāk to īstenošanu dzīvē. Un viena no tām prasībām, kas atšķir pilsoniskās no socialistiskām sievietēm, ir tas, ka šīs te sociāldemokrātes, viņām svarīgi ir ne tikai civila likuma, dzimuma līdztiesības princips civila likumā, viņām tas pat ir tā kā otrā plānā, ka viņas grib panākt, lai Saeima groza šo te grozāmo sarakstu kārtības principu, lai ievieš, piemēram, kaut kādas kvotas, lai nav tā, ka tikai divi svītrotāji jau nosaka vispār kandidāta likteni, ka, piemēram, varētu, viņas saka, ka varētu ņemt darīt tā, ka ņemsim vērā
teiksim, 50% no skaita, balsu skaita, kas ir vajadzīgs, lai ievēlētu, kas ir vajadzīgs, lai iegūtu vienu mandātu, piemēram. Nu, un tas uzreiz būtu vairāk tūkstoši balsu, kas uzreiz pavērtu tām sievietēm lielākas iespējas tikt ievēlētām, jo, kā jau es teicu, svītroju viņas mazākums. Nu, tātad tas ir veids, kā sociāldemokrāts mēģina politiski lobēt savas vajadzības. Taču pastāv arī katru gadu notiek, no, piemēram, no 27. Gada notiek lauksaimnieču kongresi. Lauksaimnieku kongresi notiek jau agrāk, bet 27. Gadā šās te lauksaimnieku nedēļas ietvaros, kas parasti vienu nedēļu ziemas sākumā, kaut kad februārī, notiek Rīgā, uz kurien sabrauc no visiem Latvijas novadiem. Tātad šīs nedēļas ietvaros lauksaimnieces organizēja savu konferenci atsevišķi, un arī nu, viņām pārsvarā tie ir, teiksim, tautsaimniecības jautājumi, kas viņas interesē vairāk, nevis šī te dzimuma līdztiesība un tam līdzīgi. Un tas arī ir rādītājs, ka tikai 27. Gadā viņas sanāk uz pirmo konferenci. Tas rāda patiesībā, kāda tā dzīve notiek ārpus Rīgas Latvijas reģionos, ka tur tas brīvais laiks viņām nav faktiski nav, lai viņas varētu, teiksim, sākt domāt par to, kādas politiskas prasības izvirzīt. Te mēs redzam, ka notiek arī paralēli visiem šiem kongresiem konferencēm, notiek arī aizsardžu konferences, notiek vecmāšu, un kā jau es minēju, iepriekš arī 33. Gadā arī katoļu sievietes sāk organizēties un izvirzīt savas prasības, un tas ir un šīs te dinamikas ietekmē 33. Gadā, nu, ir skaidrs, ir zināms, ka Latviešu zemnieku savienība, kas ir tā sauktā Ulmaņa partija, ne uz vienām Saeimas vēlēšanām kandidātu sarakstos neizvirzīja sievietes. Bet šī te sieviešu organizēšanās un šī politisko prasību izvirzīšana un partiju programmu ietekmēšana ir panākusi to, ka 33. Gadā Latviešu zemnieku savienības galvenā valde, apmēram tā viņu sauca, nesauca pa centrālo komiteju, tad tā bija pilnīgi tāda speciāla atšķirība, nolēma, uzdeva savām nodaļām, Latviešu zemnieku savienības nodaļām, nākamajās vēlēšanās iekļaut deputātu kandidātu sarakstos sievietes un gados jaunos cilvēkus. Tā kā tas arī ir zināmā mērā visas šīs te organizēšanās rezultāts. Nu, un tātad viens no komunikācijas kanāliem ir tā sanākšana kopā konferencēs, kur brauc no laukiem sievietes un piedalās diskusijās, kas tolaik ir bijušas ļoti spraigas un parasti visi nekad nedabūja izteikties. Nu, un, protams, tradicionāli, kā tad nu, bez preses, kas ir nu, galvenais, kas nonest to ideju, spēja nonest ideju, līdz jebkurai Latvijas vietai nav jānonāk Rīgā, lai kaut ko jaunu uzzinātu. Nu, un, protams, ka viņas izmantoja ļoti dažādas iespējas. Viens ir tā tad partiju prese, ko mēs varam teikt arī žurnāls Darba sieviete, kas 23. Gadā, ko sāk izdot šis sieviešu centrs, vai, piemēram, Latvis vai Latvijas sargs, vai nu, jebkura nu, politiskā prese, kas tolaik sociāldemokrāts, bet kas ir jāsaka, tad, piemēram, pilsoniskās partijas, nu, Latvis, Latvijas sargs, Brīvā zeme, ka patiesībā viņi pa sieviešu jautājumiem, tas sieviešu problēmām rakstīja diezgan, varētu teikt, ārkārtīgi maz. Pārsvarā tieši pirms vēlēšanām, kas ir nu, tā kā saprotams. Ko izmantoja Latvijas sieviešu organizācija padome, izmantoja Emīlijas Beņamiņas līdzfinansēto, tā varētu teikt, kopā ar Antonu Beņamiņu, jaunākās ziņas pat vienu brīdi sievietu tādu, ka tā sieviešu lapu bija ieviesušas, bet nu, šīs te publikācijas bija jāraksta pašām sabiedriskajām darbiniecēm, un to rakstīja Anna Rūmaņa Ķeniņa, Berta Pīpiņa, Milda Salnā. Vārdus sakot, tie nebija žurnālistu vēstījumi, tas bija pašu šo te sieviešu rakstīts, un, protams, mēs arī nezinām, vai viņām par to vispār, vai viņas saņēma kādu honorāru par to, vai, nu, vārdus sakot, viņas viņām tika dota vieta, bet
Bet vai tur bija kas vairāk, nezinu. Tad tāpēc viņas Latvijas sieviešu organizācija padoma izmantoja sieviešu žurnālu, piemēram, Zeltene, ar ko viņām, ar kuras redaktori viņām bija, kā saka, vienošanās, ka šajā te žurnālā, kronikas lapās, varēs viņas atkal pašas uzrakstīt par notikumiem, kas ir notikuši organizācijās, kas ir gaidām un tā tālāk, un tie ir tādi, sīki tādi ļoti informatīvi tekstiņi, kas, nu, kas savā ziņā dokumentē to, kas ir noticis un ko mēs nevaram uzzināt no šīs te lielās preses. Un pa jaunākām ziņām jāsaka tā tiešām, kā mēs mēdzam arī šodien teikt, ka tā tiešām bija viena no demokrātiskākajām avīzēm tādā ziņā, ka nerakstīja tikai vienas partijas, kā saka, interesēs, nu, kā demokrātiskais centrs, kas bija Beņaminam tuva partija, bet ka viņi atspoguļoja, piemēram, arī sociāldemokrāšu kongresus un jebkādas citas aktivitātes no dažāda politiskā spektra, kā to dara prese jebkurā normālā valstī. Nu, un Latvijas sieviešu organizācija padome nebija bagāta organizācija, viņas visu laiku gribēja izdot savu presi, savu kādu žurnālu, bet viņām tas, nu, knapi izdevās tikai 34. Gadā, nu, sākumā. Un tas ir žurnāls Latviete, kas tātad pastāv līdz pat okupācijai un kas tad, kuru tad finansē viņas pašas. Jo tie līdzekļi, ko viņas varēja iegūt savas politiskās darbības veicināšanai, laikam, nu, tie nebija nekādi lielie, jo viņas arī nenāca no tādām, kā saka, ārkārtīgi turīgām aprindām. Un, protams, noteikti, kā sievietēm viņām, viņas tika audzinātas tādā ziņā, lai neatņemtu ģimenei nekādas līdzekļus un tam līdzīgi. Nu, un kādas tad taktikas viņas izmantoja? Kādas taktikas viņas izmantoja, lai panāktu tātad komunikācijas kanāli ir zināmi, tā viņu sociālā, sabiedriskā piesaiste vai no organizācijām vai partijām arī ir zināma. Un kā tad rīkoties, kas tad būtu tas efektīvākais veids, kā panākt to mērķi, iegūt šīs te, nu, kā saka, dzīvē īstenot šīs te pasīvās vēlēšana tiesības tikt ievēlētai parlamentā vai kādā pašvaldībā. Nu, un tā tad ir divi veidi, kā to var darīt. Viens ir partiju un vēlētāju grupu sarakstos, ko viņas ļoti bieži mēdza saukt, vispār partijas sauc par nevis pa partijām, bet pa vīriešu partijām, tādām 100% vīriešu organizācijām, kur sievietēm vispār, nu, uz šo te 31. Gadu viņas vienojas, ka sievietēm nav nekādu iespēju kaut ko panākt, vai sieviešu sarakstā. Un 28. Gadā, kad mēs pašā apakšā redzam, ka 3. Un 4. Saimā ir balotējušies sieviešu saraksti, tad uz 3. Saimu balotējās Latvijas sieviešu apvienība ar Emīliju Rēvicu priekšgalā, viņām negāja tur īpaši labi, un uz 4. Saimu tas jau bija nopietnāk, jo 30. Gadu sākumā tiešām Latvijas politikā un īpaši runājot par sieviešu līdzdalību, teiksim, šajos te procesos, viņas ir panākušas jau tiešām reāli daudz partiju programmas, partijas, kuras līdz tam nelikās nezinis par šiem sieviešu jautājumiem, jau ir jutušas vajadzību iestrādāt programmās attiecīgos jautājumus, vairāk vai mazāk, bet viņi tur ir. Un tā tad arī šī te, nu, vecajās partijās, tādā Latviešu zemnieku savienībā pamazām sāk mainīties uzskati par šo te sieviešu vēlēšanu un tā tālāk. Nu, un tad par sieviešu sarakstu, tā tad viena no taktikām. Nu, un tas nav nekas jauns. Mēs zinām, ka Satversmes sapulces vēlēšanās kandidēja sieviešu saraksts. Diemžēl tas tika izveidots pavisam īsti pirms vēlēšanām, bez nekādas reklāmas izgāja vēlēšanās. Un, nu, ir skaidrs, ka, nu, neko arī neieguva. Bet šī te Satversmes sapulces sieviešu sarakstā neveiksmīgā pieredze ir iemesls, kāpēc pirmā un otrā saimā viņas tomēr šo ideju atmeta, jo redz, nu, mēs zinām, ka tas negāja un par to mēs nedomājam. Bet pilsētās pašvaldību vēlēšanās, kā mēs redzam, tad šī te ideja
šī te ideja tomēr tika atbalstīta. Un kas ir interesanti, protams, ka pašvaldību vēlēšanās sieviešu kandidāšu skaits ir daudz, daudz lielāks nekā parlamentu vēlēšanās. Tā interese par šo te pašvaldību politikas līmeni, par to, ka tu vari noteikt, nu, teiksim, savā kvartālā kaut ko mainīt, kaimiņu dzīvēs kaut ko mainīt, un ka tur jau arī ir tā sabiedrisko organizāciju darbinieču pieredze, ka viņas pazīst šajos te līmeņos ļoti labi, kā saka, sejās. Un šie te vēlētāju pulki, piemēram, nu, šajās pilsētās, ka viņi ir nu, tur dažos simtos, kas par sarakstiem vēlē, ka tas nav tāds milzīgs apjoms, ka tur tu vari uzrunāt, ejot no mājas uz māju, tad Smiltenes pilsētā ir 25. Gadā jau piedalījies sieviešu saraksts, nu, tur neko neieguva. Piedalījās aizputē, kā jūs redzat, divās vēlēšanās un šajās abās tika ievēlēta deputāte. Jēkabpilī divas reizes, Liepājā, Valdemārpilī ir bijis Kandavā, Jelgavā, Tukuma apriņķa Matkules pagastā. Un tas ir, tās ir tikai dažas, no kurām ir izdevies noskaidrot, jo šos te 500 pāri pagasti, kas bija Latvijā 23. Gados, visiem izsakot līdzi arhīvā, nu, man nav izdevies, bet gandrīz visur šeit no šim te sieviešu sarakstiem pa kādai deputātei tika ievēlēts. Nu, bet šeit jūs redzat jaunākos ziņu reklāmas savā ziņā lapu 31. Gads. Iziet sieviešu organizāciju kandidātu saraksts, kuru ir organizējusi vēlēšana komiteja, kur viena no atslēgas figūrām ir Anna Rūmana Ķeniņa, kas ir trešā, pirmajā rindā no labās puses, Elza Klaustiņa, kas ir šeit Latvijas tuberkulozes apkarošanas biedrības vadītāja, pirmā rindā no kreisās puses nākamā Zenta Brauer, jau minētā Emīlija Lazdiņa, Danna Rūmaņa Ķeniņa, Emīlija Jurēvica un tā tālāk un tā tālāk. Šo te vēlēšanu kandidāšu sarakstu gatavoja sieviešu vēlēšanu komiteja, ko nodibināja pie Latvijas sieviešu organizācijas padomes, bet tā kā padome sevi pozicionēja kā apolitiska organizācija, kā mēs zinām, tās vadītāja Berta Pīpiņa, piemēram, kandidēja no demokrātiskā centra. Un tāpēc tika nodibināta īpaši šī te komiteja, kas sanāca atsevišķi, lēma par to, ko viņas rakstīs vēlēšanu programmā un tam līdzīgi. Un viņas pulcējās Annas Rūmanas Ķeniņas dzīvoklī, kas atradās toreiz, ja es saprotu pareizi, tepat, vai nu gluži šajā ēkā nē, bet stūra ēkā uz Brīvības pieminekli Raiņa bulvārs un Brīvības bulvārs stūrs, 4. Vai 5. Stāvā daudzistabu dzīvoklis, un tur viņas pulcējās, un Anna Rūmaņa Ķeniņā, kā raksta Tālvaldes Ķeniņš, viņas dēls atmiņās ieguldīja arī savu naudu šajā pasākumā, piemēram, viņi izmantoja, šis te saraksta kandidāts izmantoja Annas Rūmaņas Ķeniņas automobīli, ar, nu, kuram tā atvērtā, nu, atvērta, kuram nav tā virsma, bet sēž tā kā atvērti, un apbraukā vēlēšanu sapulces, un kurās uzstājas, un tam līdzīgi. Nu, un tā tad šīs divas taktikas, partijas un vēlētāju grupas saraksts un sieviešu saraksts, un ir 31. Gads, 4. Saimas vēlēšanas, sieviešu sarakstam atkal neveicas, bet ir atkal, protams, ja mēs analizējam vienalga kādi kandidātiem rezultāti, tad visos vēlēšana apgabalos, kur nu, starp populārākajām bija gan Anna Rūmane Ķeniņa, gan Zenta Brauere, gan šī te Elza Klaustiņa, tad populārākās no šī te saraksta katrā vēlēšana apgabalā kandidātes bija populārākas atkal par manis jau minēto Kārli Ulmani, kuram tiešām šis te politiskais seksapīls 31. Gadā kā vēlēšanas rādīja, bija jau krietni pabalējis. Nu, un no partiju sarakstiem šajā saimā, 4. Saimā, tiek ievēlēta beidzot vismaz viena
deputāte starpkaru Latvijā Berta Pīpiņa. Un viņa darbojas pašvaldību komisijā un petīciju komisijā. Nevarētu teikt, ka vispār par viņu nekas nav bijis zināms, jo piemēram, te es esmu ielikusi citātu no biezās 20. Gadsimta Latvijas vēstures otrā sējuma, kas 2003. Gadā izdots, un Artur Žvinklis, piemēram, ir arī pieminējis vienā rindkopā arī deputāti Pīpiņu, kas darbojas 4. Saeimā, un te jūs redzat, viņi ir ievēlēti no demokrātiskā centra, un kas tad ir tie viņas frakcijas biedri, ar kuriem viņa strādā plecu pie pleca šeit, tā tad no kreisās puses Kārlis Skalbe, zināms cilvēks, Gustavs Zemgals, vēl zināmāks valsts prezidents, Pēters Jurašēvskis, arī iekšlietu ministrs un jurists, un arī zināms, Kārlis Kirštēns un Jānis Breikšs, visi pazīstami politiķi, un pati Berta Pīpiņa, tā tad varētu teikt, fotogrāfijas centrā ir pa vidu. Kā viņa varēja justies šajā te vīriešu kompānijā tādā ziņā, ka nu, te ir 4. Saeimas deputāti zālē, un tā mēs varam redzēt vidējā kolonnā, ja to tā varētu teikt, 3, 1, 2, 3, 4. Solā, otrā no kreisās puses sēž Berta Pīpiņa. Es vēl neesmu gājusi caur Saeimas stenogrammām, jo nu, tagad viens no tuvākiem uzdevumiem ir uzrakstīt konkrēti un detalizēti par to, ko tad Berta Pīpiņa 4. Saeimā panāca. Ko tad viņa panāca 4. Saeimā. Bet nu, ir jau zināms, un interesanti, piemēram, kā deputāti, vai viņi kaut kādā veidā mainīja, piemēram, parlamenta uzrunu, kad tur 31. Gadā pēkšņi parādījās viena sieviete. Kā ar viņu sasveicinājās vai nesasveicinājās arī? Tas ir jautājums, jo kādā no intervijām, kur Pīpiņa stāsta par to savu politisko karjeru sieviešu žurnālam, viņa arī saka, ka sākumā Rīgas domē, kad viņa 25. gadā Rīgas domē partija viņu izvirzīja par Rīgas pilsētas valdes sociālās apgādes nodaļas vadītāju. Un no 25. līdz 28. gadam viņa ir šajā te amatā un viņa ir pirmā sieviete Rīgas pilsētas valdē šādā lielā amatā. Un viņa stāsta tai žurnālistei, ka tie vīrieši, domnieki šajā te komisijā, nu, valdē un komisijās, kur viņa darbojās, viņai negribēja roku sniegt tādā ziņā sasveicināties. Ja? Mēs jau pat iedomāties nevaram, nu, teiksim, kā tas bija būt vienīgajai vai būt vienīga, nu, teiksim, dažām no šajās te partijās, kā tas vispār tajā konkrēti viņas dzīvē varēja izpausties. Un, piemēram, vai piemēram, deputāti 4. Saeimā kaut kādā veidā mainīja uzrunu, piemēram, deputātu kungi un kundze, vai viņi teica vienkārši, tā kā latvieši saka, pietiek, ka tur 99 vīrieši un viena sieviete, tad tur viņi visi ir vīrieši. Nu, nezinu, tas ir arī tāds interesants jautājums. Un kas tad bija tās problēmas, ko viņa risināja? Nu, te jūs redzat, ka tā tad ir likumprojekts par alimentu pieprasījumu piedziņas apmierināšanu, jo tāpat kā mūsdienu Latvijā, kā mēs zinām, joprojām 26 tūkstoši viens vecāks nemaksā alimentus, bet vispār, tā teikt, šī te valsts institūcija, kas tos alimentus maksā vecāku vietā un pēc tam piedzen no cilvēkiem, ir reģistrējusi vēl vairāk, 46 tūkstoši laikam cilvēku mūsdienu Latvijā. Un nevajag iedomāties, ka 20. 30. Gados tas bija ļoti savādāk. Turklāt mūsdienu Latvijā, ja sievietēm vēl ir iespēja strādāt arī labi atalgotos darbos, tad tā tas nebija starpkara Latvijā. Un viena no problēmām, kas bija jārisina, ko sieviešu organizācijas izvirzīja kā praktiskās politikas uzdevumi, kas ir jāatrisina, lai, teiksim, piedzītu no šiem te nekārtīgajiem tēviem, kā toreiz teica, alimentus bērnu uzturēšanai, jo tās sievietes faktiski jau viņām bija ārkārtīgi minimāls iespējas strādāt, ja tev vēl mājās ir maza bērns, un nav jau tiešām pilnīgi citi apstākļi toreiz bija. Un tad arī šis te demokrātiskā centra frakcija
kopā ar Pīpiņu šo te likumprojektu izstrādāja, un nu, tas tajā laikā 4. Saeima viņu nepieņēma. Bet tur bija paredzēts, ka šo te, ne, nu, šo te nepieciešamību vai nu, šo te, kā saka, uzlikumu, valsts uzlikumu maksāt alimentus, vajadzētu ierakstīt šo te vīriešu pasēs un tam līdzīgi. Nu, tāpat arī par ģimenes piemaksām interesējās, vai arī, nu, kā Žvinklis raksta, apcietinājumā nonākušo sieviešu stāvoklim. Tāpat arī sieviešu darba tiesības 30. Gadu sākumā bija apdraudētas, un jo, lai to saprastu, un, teiksim, valsts pēc pasaules ekonomiskās krīzes, tā teikt, vēl atsitiens, tagad ko tad darīsim, budžetā naudas nav, nu tad atlaidīsim, piemēram, tie, kas laulātie pāri, kur abi strādā valsts vai pašvaldības iestādēs, nu, piemēram, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja darbinieki, ja toreiz tāds būtu, kur, teiksim, vīrs un sieva, un, protams, kad mēs zinām, ka kultūras darbinieki neko daudz nesaņem, un tagad, tagad atlaidīsim vat, vīru vai sievu, nu, kurš vienu atlaidīsim. Nu, pārsvarā tas tika pozicionēts tā, nu, tad, ja šie te abi cilvēki strādā vīrs un sieva pašvaldību valsts iestādēs, tad sievām ir jāiet, jāatlaiž viņas no darba. Nu, protams, kad tiek organizētas uz Saeimu nāk sieviešu organizāciju pārstāvis, nu, savā ziņā piketēt, izteikt prasības vai klausīties debates, kas ir par šiem te jautājumiem. Nu, un tas tā tad tiek arī to viņa dara. Nu, un tā tad 4. Saeimas vairākums, kā mēs redzam, tā tad tie ir tomēr politiķi, vīrieši, bet 4. Saeima ir izcila arī ar to, ka šajā laikā tiek pieņemts grozījumi likumā, kas daļēji legalizē abortu, teiksim, abortu, kas ir izdarīts smagu sociālu apstākļu dēļ. Tā doma ir tāda, ka šīs te strādnieces, kurām ģimenēs jau tur 6-7 bērni, tāpat viņus nevar uzturēt, un ka, nu, ka teiksim, ja bērnu piedzimšana radītu šīs te smagās sekas, vārdu sakot, tiek panākts, ka šie te grozījumi sodu likumos tiek izdarīti, un mēs redzam, ka par to nobalso parlamenta vairākums. Tātad, ja likuma grozījumi pieņemti, tātad parlamenta vairākums, un to mēs varētu teikt, ka tas, ka deputāti vīrieši, tie tomēr ir ģimeņu cilvēki, tēvi un tam līdzīgi, un tātad šīs te sieviešu prasības tiek arī apspriestas un tā, nu, pēc būtības. Un tad, piemēram, filozofs Teodors Celms tā laika presē izsakās, nu, ka tas nav normāli, ka sievietes tiek sodīts, teiksim, ar 3 gadiem cietumā par abortu izdarīšanu, bet vainīgais vīrietis turpina ieņemt cienījumu stāvokli sabiedrībā. Un tad notiek arī dažādas konferences un diskusiju publiskie vakari, piemēram, 30. Gadu sākumā, un šajos te izskan tie aicinājumi. Nu, tad vajadzētu, nu, kad nedrīkst tā, ka tikai sievietes sodi, jo tad iesaistīt vienmēr ir 2 cilvēki, viens ir vīrietis, otrs sieviete. Un kad tad, nu tad, ja sievietes, nu tad vīrietim piešķirt vēl 10 kārt smagāku sodu nekā mātei, nu vārdu sakot, tās ir emocijas, kas tur iet, bet fakts ir tāds, ka 4. Saeima, kurā ir tikai viena deputāte, tā tad pieņem šos te grozījumus par aborta legalizēšanu smagu sociālu apstākļu dēļ, un tādā ziņā Latvija un šis te 4. Saeima, šis te parlaments, Latvija ir pirmā valsts rietuma pasaulē, kas to izdara, jo Zviedrija to izdara 38. Gadā, vienīgi kā 35. Gadā, Kārļa Ulmaņa autoritārās valdības laikā, šie te grozījumi sodu likumā tiek atcelti, sodu likumos tiek atcelti. Nu, un ar to es gribu teikt, ka tas, ka šīs te iepriekšējās Saeimas, 1., 2., 3., ka tur nebija nevienas sievietes deputātes, nenozīmē to, ka sieviešu problēmas, tādas, teiksim, sievietes interesējoši jautājumi netika risināti savā ziņā, tie tika risināti netiešā veidā, to darīja sociāldemokrāti ar darba apdrošināšanas un pensiju un tam līdzīgiem visādiem jautājumiem. Bet tie, kas fokusējas konkrēti uz dzimumu,
šos jautājumus iztirzāt parlamentā sāka tad, kad tajā tiešām tika ievēlēta Berta Pīpiņa, tātad pirmā sieviete deputāte. Un tagad es gribētu parādīt, jau kā saka, pamazām noslēdzot šo te stāstījumu par starpkaru Latvijas politiku un sievietēm šajā kontekstā, sieviešu līdzdalību vai centienus līdzdarboties šajā politikā, tādu mazu klipiņu, kas ir 30 sekundes bez skaņas, kas ir ideja šajā projektā, kas ir, kur es arī strādāju Literatūras folkloras un mākslas institūtā par sievieti Latvijas kultūrā un sabiedrībā no 1870. Līdz 40. Gadam, kur mēs veidojam to datu bāzi savā ziņā par daudzas, mēs ceram, ka visas šīs te, kas, piemēram, šīs te deputātu kandidātes, kuras neatlaidīgi kandidēja un tā neatlaidība atkārtotā kandidēšana liecina par to, ka viņām varēja būt kaut kāda loma kaut kādos kontekstos un sieviešu organizācijās un arī Latvijas politikā, ka par viņām šajā datu bāzē mēs liekam biogrāfijas pamazām viņas pētam, un es gribu teikt, ka jebkurš ir laipni aicināts, ja zin kādus datus, faktus arī piedalīties, sūtot savus atrastos faktus, ko mēs varētu izmantot. Nu, un, jo par sievietēm politikā ir ārkārtīgi maz vizuālo materiālu, un mūsdienās vizuālais materiāls izšķir visu, vai tu spēji uzrunāt potenciālo klausītāju, skatītāju, vai vispār spēji piesaistīt šai te tēmai kaut kādu uzmanību. Un tad grāmatā, ko es rādīju, ir izmantotas fotogrāfijas no daudzām atmiņas krātuvēm, tajā skaitā Latvijas Nacionālā vēstures muzeja arhīva, kinofonofoto arhīva, Rīgas kuģniecības vēstures muzeja. Un te ir tas, kā mēs gribētu arī uzrunāt, teiksim, interesentus, ieinteresēt par šo te 20. 30. Gadu pagātni arī caur sievietēm. šis ir konkrēti par politiku, tātad kā varētu parādīt, izmantojot esošo materiālu, un pa Berta Pīpiņa ir diezgan salīdzinoši vairāk nekā par pārējām, kā tas varētu izskatīties, tagad mēģināšu viņu atvērt, un kā dažus teikumus ielikt bildītēs un stāstiņu īsu. Un tas stāsts par alkoholisma apkarošanu, tas arī ir diezgan interesants, protams, tas liecina par to tālaika politiķu priekšstatiem par to sievietes lomu, un ka sieviete ir šie te atbildīgi par tiem morālas jautājumiem. Un, piemēram, 32. Gadā pašvaldību komisijā, kā jau tur bija minēts, Berta Pīpiņa darbojās, un 32. Gadā viņas frakcija, demokrātiskā centra frakcija, un šķiet, ka tobrīd finanses, Gustavs Zemgals bija kaut kādā vai nu likumprojektu virzītājs vai kā, bet vārdu sakot, tā ideja bija tāda, ka demokrātiskā centra frakcija piedāvā satversmes 81. panta kārtībā, tātad apējot Saeimu, valdību pieņemtu likumu, kas atļautu, ka Latvijas pierobežas zonā alkohola tirgotavas drīkst atvērt bez pašvaldības ziņas. Un tā kā Berta Pīpiņa bija demokrātiskā centra frakcijas biedre, tad tika izdarīta tāda piezīme, ka Berta Pīpiņa, tā kā viņa ir sieviete, un, protams, kad viņa dabiski nespēja balsot par šādu priekšlikumu, ka viņa drīkst balsot tā kā viņai sirdsapziņa liek, un, protams, ka viss press rakstīja, ka Berta Pīpiņa balso pret. Tas tāds sīka detaļa, kas mums pasaka, ka tai deputāšu sieviešu politiķu parlamentā lietai ir dažādas sīkas nianses, kas mūsdienās var likties dīvainas un par kurām mēs nemaz nevaram iedomāties, bet kas tomēr raksturo vispār tālaika situāciju. Te jūs redzat, ka šī te datu bāze Women's domāta kā Women Agency, vienkārši angliski saīsinājums šajā te datu bāzē. Jūs varat meklēt šīs te
šīs te biogrāfijas un ieteikt arī, kā pareizi. Un tie secinājumi, manuprāt, es jau viņus jau laika gaitā patiesībā esmu jau izcēlusi tādā ziņā, tātad izmantotās, neizmantotās iespējas. Faktiski mēs varētu teikt tiesības arī, kā 20-30 gados parlamentārajā Latvijā šīs politika aktīvās sievietes izmantoja pilnīgi visas iespējas un ka viņas arī panāca diezgan daudz. Tas, kam es tā vair, nepieskāros, bet, piemēram, viņas sekoja tātad, kā civila likuma grozījuma likuma projekts, kā viņš tiek virzīts ministru kabinetā un saeimā, kā viņš tiek virzīts ministru kabinetā un saeimā, un, piemēram, 27. Gadā viņas panāca, ka valdība ministru kabinets Margeris Kujenieka savā valdības deklarācijā iestrādāja šo te, ka mēģinās virzīt šos te civila likuma grozījumus, iestrādājot dzimumu līdztiesības principu. Viņas skatījās, kad ministru kabinetā bija doma 30. Gadu sākumā, ka varētu 81. Panta kārtībā šos grozījumus pieņemt, viņas sita trauksmi savās partijās, līdz ar to pēc tam saimas frakcijās un panāca to, ka šie te grozījumi 81. Panta kārtībā netika pieņemti. Tāpat viņas, piemēram, tas vairāk kārt minētais, ka pateicoties šai te savu prasību formulēšanai dažādos kongresos, konferencēs, organizācijās un medijēšanai, tā teikt, uz pārējo publiku caur dažādiem preses izdevumiem, ka partiju programmas 31. Gadā uz 4. Saimas vēlēšanām nopietnās partijas, kurām ir tas lielākais elektorāts, ka viņas bija ielikušas jau programmās šīs te, šos te jautājumus, kas interesēja sievietes. Un tātad, ka viņas pēc savas iniciatīvas tātad dibina tādu, piemēram, Latvijas sieviešu organizāciju padomi, kur izstrādā, viņas sadarbojās ar sieviešu organizācijām Lietuvā un Igaunijā un mēģināja šos te savu projektu, savu grozījumu projektu izstrādāt pēc šiem te ziemeļvalstu paraugiem, un tātad te piesaist akadēmiski izglītotās sievietes un tam līdzīgi. Un protams, kā, nu, lai arī tikai viena deputāte, bet tomēr galu galā šajā nemainot grozāmo sarakstu principu, nemainot principu, paliekot šajā ārkārtīgajā politiskās konkurences situācijā, kādas nebija nevienā citā Eiropas valstī šeit apkārt, Berta Pīpiņa tika ievēlēta saimā un arī, teiksim, šie te rezultāti rādīja, ka, teiksim, ka tās nākamās piektās saimas vēlēšanas, kuru iespēju likvidēja vienkārši Kārlis Ulmanis, ka tās būtu bijušas nu, ārkārtīgi interesantas. Nu, līdz ar to tātad tas galvenais secinājums, protams, ir tāds, kā iespējas visas, kas bija, visas tiesības, viss tika izmantots un savā ziņā kaut kas arī sasniegts, jo kāds vēlreiz atkārtoja tāda konkurence politikā, kāda bija Latvijā sievietēm, viņām nebija nekur citur Rietuma Eiropā, no Eiropa. Vispār pasaulē arī nebija. Nu, es gan nezinu pasaulē, bet nu, es neesmu dzirdējis, ka kaut kur būtu, kaut gan es speciāli meklēju tādu informāciju, bet par šiem te, no to mūsu reģionu, tas nu ir skaidrs. Jā, tā ka tas ir tā. Jā, nu tas. Paldies par uzmanību, es nevaru parādīt to. Sirsnīgs paldies par šo droši paliesi pat kadrā, ja varbūt ir jautājumi uzreiz jau publikā šeit. Jā, es aiziešu ar mikrofonu. Labdien, labvakar, Marija Citmana, Latvijas universitāte. Varbūt esi paskatīsies un painteresēsies šis te unikālais likums. Kas ir ģeniālais šī vēlēšana likuma radītājs? Tas ir viens cilvēks, kas aiz tā stāv. Varbūt tā atslēga
Nu, mēs varam domāt par kaut kādām globālām sazvērstības teorijām pret sievietēm deputātēm. Nu, varbūt arī ir. Kas ir šie cilvēki? Viņu vārdi ir pelnījuši to zināt, kas to ir sastrādājuši. Jā, es to skatījos, tāpēc, ka man paši tas interesēja, protams. Un kas bija uzreiz skaidrs, tas īsais slēdziens par to sazvērstību ir tāds, ka tādas sazvērstības nav. Tāpēc, un tā ideja patiesībā nāk no publiskajā telpā presē, to ārkārtīgi aktīvi virzīja Hermanis Asars, kas bija, vēlāk viņš bija Nacionālās apvienības biedrs un balotējās no Nacionālās apvienības. Viņš bija publicējās Bērga avīzē Latvis un Latvijas sarkstā, tad šajā te nacionāla konservatīvajā spārnā, labējā spārnā. Un viņš, bet parlamentā savukārt komisijās, bet viņš publiskā telpā tā neizskan, bet pirmais, kas to atbalsta politiķu vidū, ir Marģers Skujanieks. Un tā ideja ir absolūti vienkārša, ka viņi apspriežot, piemēram, Saeimas vēlēšanu likumu, pašvaldību likumus un tā tālāk, tā ideja ir tāda, ka mums vajag panākt, lai uz iecirkņiem atnāk pēc iespējas lielāks, vairāk vēlētāju. Un kā viņus atdabūt uz iecirkņiem? Nu, mēs viņiem dosim tādu iespēju, ka faktiski īstenībā viņi paši var sastādīt šo te sarakstu. Jo atcerēsimies, Satversmes sapulcē pieņem šo te likumu, un Satversmes sapulcē ir 6 deputātes, nevienam, nekur, nekādās diskusijās un arī tām pašām deputātēm neienāk prātā pat doma, ka tas tā varētu ietekmēt sieviešu ievēlēšanu. Tas ir tas tāds īsais stāsts, bet Hermanim Asaram, kur bija radusies tā doma, nu viņš šī te Pirmā pasaules kara rezultātā, bēgļu šīs te procesa rezultātā, viņš ir nokļuvis tālajos austrumos, viņš tur ir 17., 18., 19. Gads, un tā tad ir jau noticis boļševika apvērsums, un šajos tālajos austrumos arī notiek visādas boļševika vēlēšanas, bet tās pirmās, tās sākumā jau tās vēlēšanas, viņas bija savā ziņā, tur bija vairāk saraksti, nebija tā, ka bija vienīgā partija. Nu, un tad šajos te tālajos austrumos Sibīrijā pašvaldību vēlēšanās vairākās pilsētās, viņš ir piedalījies kā vēlēšanu novērotājs, un vairākās pilsētās tiem vēlētājiem ir dota tā iespēja, ka viņi drīkst svītrot un ierakstīt vietās citus. Un viņš raksta, ka te nu mēs redzam, jo, nu, teiksim tā, viņš bija pret sociālistiem, pret sociāldemokrātiem noskaņots, un kas ir pilnīgi saprotams, 19. Gads Latvijā, šis te Stučkas armijas, tā, kā saka, padomju Latvijas armijas, sarkanās armijas iebrukums un viss, kas te darījās, ir šis te riebums lielā daļā sabiedrības, protams, pret šo te režīmu, kas nāk no tiem austrumiem, un arī pret partijām, un partijas kā tādas šajā laikā, un Hermans Asars to dara, viņš to asociē tikai ar šiem tiem sociālistiem. Un viņš kritizē, ka tagad vēlētājiem nedrīkst darīt tā, kā bija Satversmes sapulces vēlēšanās. Kā tu atnāc uz vēlēšanu iecirkni, tev ir kandidātu saraksts, deputātu kandidātu saraksts, un tu izvēlies šo partiju, to partiju vai to, un viss, tu iemet urnā un viss, ka principā vēlētājiem nav nekādas tiesības. Tā nedrīkst būt, viņš saka. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka kaut kādas partiju centrālkomitejas diktē Latvijas iedzīvotājiem, no kuriem vispār partijās atrodas. Viņš tur min kaut kādu procentu, nu mēs varam teikt, 1% Latvijas iedzīvotāji, Latvijas balstiesīgo pilsoņu bija partijās kādās. Un arī šis te, piemēram, kāpēc mums ir Latviešu zemnieku savienība, kāpēc mums ir Latviešu nacionālā apvienība, tur ir apzināti izvairījušies no vārda partija, kaut gan faktiski jau tās bija partijas. Šis ir riebums pret partijām, partiju centrāla komitejām, kuras uzspiedīs tev tagad, ko tev būs balsot un kādā kārtībā, un ka sākumā saliekot visādus tur, nu, visādus tādus, nu, kas tiek pasniegti kā, nu, slikti cilvēki, varētu teikt, kas nerūpējas par nākamajiem vēlētājiem. Un tā ideja bija absolūti Latvijas pilsoņiem, balstiesīgiem tika dota absolūta tāda
superdemokrātisks ierocis, kādā veidā noteikt, ko tad viņi tur ievēlēs. Ar ko tas beidzās, mēs zinām, tas beidzās ar apvērsumu 34. Gadā, jo viņi tik un tā nebija apmierināti ar šo superdemokrātisko ieroci, ko viņi paši iedeva vēlētāju rokās. Nu, un, kā es saku, tad tiešām satversmes sapulcē deputātis pat neiedomājās par to. Tas bija šoks visiem. 22. Gada vēlēšanas bija, jau Rīgas doma jau rādīja kaut kas, bet nu, pēc Saeimas vēlēšanām tas bija pilnīgs pārsteigums visiem politiķiem. Vēl kāds jautājums klātienē? Labdien, man bija tāds jautājums, vai jūs esat arī skatījusies tādāt šajos tā partiju sarakstos šīs sievietes kandidātes, viņas parasti sākotnēji bija ieliktas ar pirmajiem numuriem vai drīzāk pēdējiem numuriem kārtas? Viņas bija ieliktas ar dažādi sākumā. Nu, vispār varētu teikt, ka pirmajos numuros gandrīz nelika. Bet nu, tur uz vidu, nu, tādās pieklājīgās daudzmaz vietās, jo tie, piemēram, uz Rīgas domas vēlēšanām jau kandidāti sarakst 90 cilvēku, uz Saeimas vēlēšanām parasti tur 20-25 kandidāti no saraksta. Un, bet lai, pat ja viņa bija tur kādā 3., 4. Vietā no 25, viņa tik un tā tika ar šiem te svītrojumiem novilkta uz leju. Tā kā tas, bet, nu, teiksim, savā ziņā ironizēja par šo te, ka tam kārtībai nav vispār gandrīz nekādas nozīmes. 28. Gadā Rīgas domas vēlēšanās Latviešu zemnieku savienību uztaisīja nu, tādu sarakstu, kas bija nu, tiešām amizants saraksts. Tur viņi bija kādi 8 vai 6, nu, vārdu sakot, pilnīgi 6 laulāti pāri bija kandidējuši. Piemēram, Hugo Celmiņš ar Martu Celmiņu, Kārlis Ulmans par savu partneri bija izvēlējies brāļa sievu Vilhelmīni Ulmani. Un, nu, vēl tur bija šādi tādi pāri Augusts Kalniņš un Marija Kalniņa. Un tad bija interesanti, ka viņi bija likuši, es tagad nepateikšu, nu, kurās vietās, bet kad pirmkārt saraksts bija alfabēta kārtībā, kas jau vispār nu parāda, vai ne to, nu, kad tam nav nekādas nozīmes, kurā vietā tu šādā te, pēc šāda grozāmo saraksts principu, kurā vietā tu ieliec šo te kandidātu. Alfabēta kārtībā, un interesanti bija, ka šie te laulātie pāri, kas kandidē, nu, tāpēc, ka es jau teicu, Zemnieku savienībā parlamenta vēlēšanās, Saeimas vēlēšanās nekad neizdirzīs sievietes, kas būtu mainījies 34. Gadā. Bet, un interesanti, ka, piemēram, kā šie te pāri, Hugo Celmiņš, piemēram, vai Augusts Kalniņš, vai nu, vienalga, kurš no viens sevi, tas vīrs pirmo minēja sevi un tad sievu, un citi savukārt sievu vispirms un tad sevi. Tā kā, nu, mēs tur varam visādas tādas sīkas detaļas skatīties, kas liecina, teiksim, par attiecīgās partijas, kas bija arī ievērojami politiķi, bijuši ministri un tā tālāk, kā viņi, nu, teiksim, kā viņi raudzījās uz to, nu, teiksim, kam tā priekšroka dodam sievai vai vīram un vispār. Nu, bet tas, kad vēlētāju tas kandidātu secība, kādā viņu piedāvāja vēlētājiem, vēlētāju saraksts apvienība vai partija, nu, ka tai faktiski nebija nozīme, un to sieviešu tie rezultāti par to arī liecina. Par to arī liecina, ka pārsvarā viņas, lai nu kurās vietās, pat piemēram, ja sarakstā ir kādas 5-6 sievietes, viņas visi tik un tā pēdējo piecinieku veido sievietes. Tā kā, jā, tā ir tā blakne, par kuru par laimi mēs tagad zinām, un mēs uzreiz varēsim tā teikt apstrīdēt, ka mums neko tam līdzīgu nevajag šajos laikos. Vai vēl kāds jautājums? Ja nē, tad man īsts jautājums vēl tika minēts, ka pašas šīs sieviešu organizācijas izjūta to kā problēmu. Atsevišķi politiskie spēki arī par atsevišķiem juridiskiem tātad aspektiem cīnījās, lai, nu, piemēram, par alimentu un šīm lietām, bet kā ar nu, tā saucamo sabiedrisko domu vai sieviešu politiskās līdzdalības iztrūkums kādam citam vēl arī sāpēja tajā brīdī, vai tās bija tikai šīs organizācijas pašu sieviešu? Nu...
Man jāsaka, ka es neesmu pamanījusi tajā, ko es esmu lasījusi, kas ir arhīva materiāli, tātad šo sieviešu organizāciju. Es gan arī esmu skatījusies specifiskas organizācijas. Es pirmkārt jau esmu skatījusies sieviešu dažādas biedrības un organizācijas, kā viņas savā iekšienē to vērtē. Partiju dokumentus, es nevarētu teikt, es viņus skatīju izlases kārtībā un varbūt, ka kādos protokolos kaut kas pavīd. Bet, ja mēs runājam, teiksim, par to presi, no to publisko diskursu, ja tā varētu teikt, tad tomēr pārsvarā tās ir sieviešu organizācijas, kas ir izteikušās, nu, un, protams, atturības organizācijas, es domāju, nu, no alkohola atturības organizācijas, kur liela daļa no šo darbinieču arī bija sievietes, bet, protams, kā šajā vadībā dominēja vīrieši, bet tas bija saistīts tieši ar šo te klasisko priekšstatu par sieviešu lomām un sieviešu specifisko atbildību par morāles tikumības jautājumiem, kam tiek pieskaitīti arī žūpības apkarošanas jautājumi. Un, piemēram, pirmajā saimā kā reiz viens no Rīgas atturības biedrībām, arī kandidēja, viņiem bija savs kandidātu saraksts, un šajā te sarakstā bija iekļautas šķiet divas sievietes, kas darbojās pret alkoholu šajās te kustībās. Nu, un, protams, arī reliģiskās arī organizācijas, un atkal šo te nu, tieši tāpēc, ka tiek uzskatīts, ka ir kaut kādi jautājumi, kas ir jārisina, par ko specifiski ir atbildīgas sievietes. Nu, piemēram, ja mēs runājam par 4. Saimu, tad pret grozījumiem šajā sodu likumos, kas legalizēja to abortu, kas izdarīts smagu sociālo apstākļu dēļ, tad ir skaidrs, ka, protams, ir, piemēram, Latvijas katoļu sieviešu organizācija vai, nu, teiksim, baznīcas, konfesijas, kas arī paceļ šo jautājumu, bet tikai tāpēc, ka tas nāk no šiem te vecajiem priekšstatiem par to, ka par šīm te jomām ir specifiski atbildīga sieviete, bet tā, ja mēs runājam par šo te dzimumu līdztiesību vai sieviešu ievēlēšanu, tad šajā dzimumu līdztiesības aspektā tas jautājums šīs te citas organizācijas, ja mēs tā varam teikt, kas nav sieviešu organizācijas, tas viņus tā neinteresē. Vismaz man tāds priekšstats radās, zinot to, ko es zinu.